Twin Power Turbo. Tev ir jāņem. Because each other... Labs cipars, starp citu. Esiet sveicināti manā kanālā Artūrs Miškinis. Paldies, ka skatījāties visus iepriekšējos video, kas skatījās par perikupu dzīvi, Amerikas mašīnas un tā tālāk. Tagad redzat ārā foršu laiks, lietus, ir 4 no rīta, dodos uz lidostu. Un tātad šo sēriju veltīšu perikupu dzīvi Vācijā. Tā kā tā. Nezinu, vai jūs mani dzirdat. Es tagad lidošu uz Vāciju darba darīšanās. Uz 4 dienām pie reizes paskatīšos mašīnas. Kas būs šajā sērijā, es vēl nezinu. Jums būs vieglāk uzzināt, jūs varat patīt, bet labāk netinat. Iesēžaties ērtāk un maucam uz Vāciju. Nu ko, Vācijā jau dienu nostrādāju pamatdarbā. Internetu arī pameklēju kaut kāds mašīnas klientiem, nekas baigi diši te apkārt nav, bet atbraucu 40 minūšu attālumā vienā placītī, ko parādīšu jums. Te atbraucu skatījies 2 mašīnas, 2 klientiem. Kā domāju, kas ir? Protams, ka BMW. No šeit mēs neredzam nevienu, ejam iekšā, paskatīsimies. Es vēl paņemšu diagnostiku. Tāds maziņš placis, internetā izskaties, ka liels. Nezinu, varbūt tur tālāk būs kaut kāds pieņesim tāds Fordiņš 11. Es zinu, ka tādus šarānus meklē cilvēki, bet šis ir 23, Tiguans 16 un tā tālāk. Jā, bija vēl pieprasījums pēc pasātiem. Tās pasāts, bet pliks 16, nu cenas ir padārgas. Starp citu, ir klienti arī uz tādiem Volvo, varbūt viņi varēs piedāvāt 22,5 cena vai 90. Starp citu, labs variants, tie 159 nobraukums 19. gada brūnāda salona. Man klientam interesē, lai ir nopietziņa. 11,5 Astra, kur jau kaut kas budžetā varētu būt. 9,900 Mercedes 24 un tā tālāk. Tur vēl iekšā vesels angārs ar mašīnā. Izskatās iespaidīgi. Te vēl ir angārs vesels tekoņi bildē mašīnas iekšā rekur. Bildēšanas vieta man tāda arī uztaisīja, man nav vietas. Starp citu, bija interesants. Rekur viens no eksemplāriem. 30. Šis eksemplārs un jau tāda noliek valsts kā rastuklā. Cena 6,900 vai 6,700 kaut kas tāda līdzīgi man bija internetā. Un par tādu pašu cenu šitais Audi. Bet ne, mēs Audi atbraucam skatīties. Apskatīsimies šo. X6 skaistulis. Un cena 40D 35,900. Tad cenas baigi ir kaut kam ir ieliks. Tas mobilējums īsti 25,900. Tāds Audi. Pat 46. Kur ir to jums cilvēkiem interesēs. Bet zinu, ka tas ir nemotors. Šit 46. ne? 2,8 cenas. Šitais 1,6 benzīns. Cena, ja pareizi atceros, bija 1600 eiro. Kādam bija arī, ne? Vienīgi, ka viņš ir benzīns un facetrets, līdz ar to tas sūdīgais motors. Ko jūs sakat par tādu? Mehānika ar kondicionieri, bet te kur cilkām. Redzēsim, mēs ņemsim abas, paprasīsim šito, lai dot par brīvu. Kā domāju, sanāks nokalēt? Paskat. Te vēl ir placis ārā. Es ļūdījos no ārstas klāts mazāks, te ir milzīgs placis. Klausoties, meklēt tālāk mašīnu. Jā, mēs nenolikt uz muti. Jau to kā izdīs. Labi, kas Dievs nepēdis neko šodien. Cilvēkiem interesē tāds, labi neinteresē 44,000. Ar to arī beidz interesi. Un Deo 20. Tāds Audi, šis varētu būt tas, kas mūsu tirgumu interesē 4,900 2,7 dīzels. Cenas te ir kaulējamas, bet šis nav kvadra dārgi. Šitāds interesē, bet jāzina cena. Jāzina, kas interesanti, tad jāiet, jājautā cena arī daudz. Atgriežamies pie pasāta varianta. Tā, 13,400 un tas ir dīzelīts, 18. gads, 170 nobraukumi. Paliks. Mēs jau gribat pilnus un tā tālāk. Tā bēklāca bija lēta. Volvo V90, ko ir hibrīds, pilnpiedziņa 29.
par dārgu manam klientam. Reikām interesē tāds Amarok's pickups, pliks, bet dārgos dzirdziņš, labas ziemas riepas, 16. gada, 48 nobraukums, 28 000 eiro. Dar nobraukumu, bet vizuāli jāpieliek roka. Insignijā 11 300. Audi nav cenas. Reikur 91. faceliftā 1.8 benzīns, 8 900. Ingusam tur kemperi karējas, redzi, Ingus laitājotājiem. Man liekas, mēs atbraucām šo skatīties. 7 700. Bet internetā, man liekas, cena viņam bija biki cita. 6 700 bija internetā cena. Un jā, šis ir tas eksemplārs, kas mums ir jābildē, jāskatās klientam. Internetā bija 6 700 cena. Bet tas nozīmē, ka vairs nokalēt būs baigi grūti. Jā, nu jāiztīra, protams, viņš pliks. Viņš ir ciet. Tā kā tā. Labi, es tagad sabildēšu, aizsūtīšu klientam, lai jau sāk domāt, aizsīšu prasīt atslēgas. Iefilmēšu tālāk. Mīnus šitai mašīnai, ka viņam viņš ir pliks, viņš ir 1.6, bet viņam ir automātiskā kārba un roku balsts ķīnieši. Mēģināsim pielaist. Nobraukums 144. Pečka strādā, tas jau ir labi. Gan es neizbrauc man pie. Kā jau veca mašīna. Patīkams mažo šerdiki pacēlies. Lūka. Ādas salons, nezinu, vai oriģinālais, jo šitas kaut kur biki ir īstās, 20 litri degvielas. Bet viņš ir augsts, to parīstās. DBS-i. Tā šodien mēs taisim ciet. Labi, atvērsim, paskatīties, cik labā stāvokļa pēc manas metodes. Viņam pilns, labs. Cena arī toties attiecīgi 6 700. Mēģināsim nokalēt. Klients grib pa 5. Bet mūsu kupēja stāvoklis labs, kurš gads bija 91. gada. Jā, bet 1.6. Labi, sabildēšu un tad teikšu, kā man te iet. Ejam skatīties to autiņu, ko es teicu, kad dabūju atslēgas. Tricā, kā redzēt, apskatījos baigi labais. Ir, protams, sāns var krāsot un tā tālāk. Lakas problēma uz bagažnieka vāka un uz aubes. Cenu mēģi notušīt uz 5, viņš aizgāja domāt. Tā kā tā. Nē, aparāts labs, brauc rūts, vienīgi, ka 1.6 pliks, bet tāda salons ir un kupēji. Tā kā es domāju, to mēs savāksim. Tagad mēs skatīsimies šo aparātu. Aķīs vesels, tas jau labi. Tik sen nav nes bijis, pielipus klāt. Jā, viņš ir pliks. Pārsie krēsla, manuālis, mazais ekrāns un tā tālāk. Pat kruīze nav. Stūrīte derētu padarboties. Nobraukums mums ir 272 000. Salons vesels, bet cena attiecīgi jau kādu pa 7 var dabūt. Tā. Redzēs, pa cik es dabūšu. Apakšā aprūsēs tikai skrūvis. Te viss vesels. Nu, pajauna mašīna salīdzinoši, bet viņi arī rūsē. Un te elektriskais bagažnieks ir. Tās arī ir plus. Tas arī ir plus. Skatāmies visās čempās, nav vai mitrumā. Un tā tālāk. Šis jau smuks, bet tam viņš cena kosmosā. Jau bembeskaņa dring. Au, karsts. Pareizi šī bija, ka 2 reizes vēl. Es jau aizmirstu, tik jauns bembis.
Twin Power Turbo. Te viss ir mazgāts, skatīties sevis, tad vai ir mazgāts vai kāpēc. To mēs nezināsim, tikai, ja nopirksim un pārbrauksim. Iedarināsim arī paklausīsimies, vai ķēdes negrib. Te viss ir netīrs, bet tīrs. Jūs sapratāt, nav mazgāts, bet savs. Tas man bija viens no galvenajām. Tagad man ir klausīties ķēdi. Eļa ir. Ko mēģināsim pieliekt, paskatīsimies, kā grab ķēdes. Jo šiem zināt, pie tāda nobraukuma jāmēģina ķēdi. Ķēdes negribēja. Bet cik ilgi tas man nav zināms. Vēl vecā navigācijas sistēma. Kā tas iespējams? Viņam gāja. Nu jā. Vajag daudz, kur no 90 atgādina. Kā jau es teicis. Nu ko, izbraucam testa braucienu. Aiztēsim visu lieku ciet. Sajūgs viņam ir kaut kad mainīts. Papīrs atradu. Nobraukums ir īstais. Jānoiet krāsu mērītāja vēl. Es domāju, ka, ja klientam apmierinās tas, ka viņš ir tik pliks, tad ir jāņem. Komita krāsu mērītājs, ātri nojam. Uz robežas. Lai būtu krāsots. Redzēs, kāda vispārējā mašīna būs. Tās durvis ir viegli krāsotas. Jā, šitam ir kaut kas bijis. Te ir kaut kas krāsots, redzat? Šeit ir viss kārtībā. Viens pārns un durvis aizmugurē krāsots. Izbrauksim testa braucienu. Problēmiņa standartiņš. Braucam, pie reiz var pārbaudīt piekaritu. Pusbāku degvielas. Ir labi, nav nevainas. Tik daudz ir maksimums var arī izbraukt ar tā mašīnā. Ir labi. Separate, maybe you can, because each customer. Yeah. Piedāvā kopējā cenu 12,000, nespēj par 2 mašīnām vai par visām 3. Ja par visām 3, tad ļoti labs cipars. Ja par 2, tad sanās nokaulēt 5,5 par tricā un 6,5 par F31. Jāapskatās, cik pie mums tādi maksā, gaidu atbildi no klientiem. Es domāju, ka tricā ar savāksim, par to F31, nezinu, cilvēks vēl domā. Nepatīk tas, ka pliks negrib sasteigt, bet tāda iespēja, ka var apskatīties, tas jau ir labi. Tas jau ir labi. Tā kā vienīgie defekti, kurus atradu, bija tas, ka drīzumā bremzes jāmaina un roktus, kur glabās nost. Nu ko, labas ziņas. Nokalē 30-niekam cenu līdz 5. Tagad gaidu atbildi no klienta. Par to 6,5, par to tricāru mēs ņemam. Es tiktokam varu iefilmēt, varbūt kādam vajag par 1246. Jā, man tīra kamera. Mums Rūsli ierodīs, vai neierodīs, ka reiz tādām foršām mašīnām apkārt. 46. 3. gada 1,6 benzīns mīnus. Tas ir, jo viņi paši zina, cik slikti tie benzīnieki. Cena internetā 1,7 nokaulēja uz 1,2, tā kā kam interesē, ar video iznāks. Latvijā 200 ar mazo uzcenojumu. Kādas riepas, lūsa pa lielām, ļoti minimāli kaut kur te bija. Reku šeit. Check engines dekā vienmēr šitam motoram. Šeit, starp citu, viss ir pilns, tur viss ir normāli, apakša normāla, salīdzinoši kā 46. Te nošvīkās. Tās pliks salons. Labs vēsts foršs. Tieši diagnostiku uzzināt, kāpēc deg check engines. Pusbaka degviela. Es Bīteram it kā varētu ņemt, ja būtu cits motors, tas būtu savāds, bet ne ar šo. Ļaušu jums tiktokā nopirkt. Tā kā sekojat man tiktok kanālā AMK ar Sijā, tur viss ir daudz ātrāk un operatīvāk. Un arī, protams, nedaudz Instagramā. Nu ko, ejam parādīšu, kāds te platis vispār, kā izskatās ko.
viens turks aizbrauca Perekupas. Tātad viņiem ir šeit visā mašīnā, tur mazgā, te viņu angārs, tur mašīnas iekšā stāv, te laikam ir dzīvo, tur ir office viņiem, un tur otra daļa mašīnā. Tā kā tā, atterē, ka viņam vēl ir servisiņš, vēl viens. Ejam iekšā. Jā, tas milzīgs pulācis tāds. Tur var mierīgi pastaigāties. Viena mašīna sakārtojam, otra gaidam atbildi. Tur vēl ir pāri ielai. Nu, labi. Pat nezināšu, ko parādīt, kā būs kaut kas tais ieslēgts. Tāds 11, tā Mercedes cena 21, Škodiņa faceliftā 14, tās te būsiņš 27. Es nemaz neskatu, ka tas, kas man iekrīt attīsties sīkāk varētu. Tā kā tā. Cenas te var kaulēt, diezgan pakaulējām. Bija 700, tad 6,5 nokaulēja. Un tā tālāk. Pasātiņš labā komplektācijā, smukā krāsā, 16,900. Mondeo 12 ar kapējkām. Fokusiņš 11 ar kapējkām. Štaudis jums rādīja. Tam nav cenas. Tā kā tā. Un tur palielam vairāk nekas interesants. Kamēr GoPro bačiet, te blakus vēl viena. Vai viņa noliktava šitan izskatās pat. Vēl viens placīts. Tā kā jā. Viskās, ka viņi pērk izsolēs un tirgo tālāk. Piemēram, tāda Škoda 12 euriki faceliftā. Labs cipars, starp citu. Volvo. Nebūs cenas, man liekas, jo nezinu, ko vēl te parādīt. Golfu var, Audi A3, jo visiem riepas bagažniekā, tur, kur viņi tirgo, nevienam riepas nebija. Nezinu, kāpēc tā ir. 16 eiro. O, tā, kas mums te vēl ir? Tāds te vēl ir, bet tas netirgojās. Te darbinieku autiņi arī stāv. Šeit 13,000. Balta pa 27,000. Nē, paldies. Un to Golfu parādīšu. Te pat tiktu, kam nav jēgas filmā. 13,900. Tā kā tā, šodien viss. Rīt jāpastrādā pamatdarbā. Un tad varbūt aizbraukšu vēl kaut ko paskatīties. Kaut kur te netālu bija X5. Ja nebūs baigi tālu, viņi vēl strādās, parādīšu ar jums.